un Jelgavas valsts gimnāzijas skolēni no 7. A klases. Mēs cepjam cepumus, lai iepriecinātu Jelgavniekus. Skaidrs, labi. Vienīgi esmu tāds meitenes kā jūs nāk jau. Ar sirsnīgām dāvanām. Paldies. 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 Liels. Iepriecināšies kaistījā dienā. Super, man jau šodien bija viens prieks. Man bija bērni atnākuši uz mājām un koba pagalbu. Užā! Super. Nu, tas ir. Tas ir. Nu, tas ir. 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 Tas